Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila pirmajā vēstulē korintiešiem 11. Nodaļā, kur sākot ar 17. Pantu tā mēs lasam. Par šo vienu aizrādu un jūs neslavēju, jo jūsu sapulces nenāk jums par labu, bet par ļaunu. Vispirms es dzirdu, ka jūsu draudzes sapulcēs parasti jūsu vidū notiek šķelšanās, un es daļēji tam arī ticu. Dažādiem virzieniem vajag jau arī būt jūsu vidū, lai starp jums varētu atklāties pārbaudītākie. Bet, kad jūs sapulcējieties vienkopus, tas vēl nenozīmē, ka baudāt kunga mielastu, jo katrs tur steidzas apēst savu līdzpaņemto ēdienu, tā ka viens paliek izsalts, bet cits jau piedzeras, vai tad jums nav savu māju, kur ēst un dzert, jeb vai jūs nicināt Dieva draudzi un apkaunojat trūcīgos? Ko lai es par to jums saku, vai lai jūs slavēju? Šai ziņā es jūs nevaru slavēt. Jo no kunga es saņēmu, ko arī jums esmu tālāk nodevis, ka kungs Jēzus tajā naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicies lauza un sacīja, tā ir mana miesa. Dot par jums, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri, pēc mīlestas sacīdam, šis biķeris ir jaunā derība manā sasinīs. To dariet, cikārt jūs to dzerat mani pieminēdami. Cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, jūs pasludināt kunga nāvi, tiekams viņš pats nāk. Tāpēc ik viens, kas necienīgi ēdīs šo maizi vai necienīgi dzers no šī biķera, būs vainīgs, pret kunga paša miesu un asinīm. Lai ik viens cilvēks sevi pārbauda, un tikai tad ēd no šīs maizes un dzer no šī biķera. Jo ik viens, kas ēd un dzer neatšķirdams kunga miesu, tas ēd un dzer sev par sodību. Tādēļ starp jums ir daudz vājinieku un nespēcīgo, un daudzi ir miruši. Ja mēs paši sevi tiesātu, mēs netiktu tiesāti. Bet tas kungs tiesādams mūs pārmāca, lai mēs netiktu notiesāti reizē ar pasauli. Tā nu, mani brāļi, kad jūs sanākat uz mielastu, tad nesteidzieties cit citam priekšā. Ja kāds ir izsaltis, lai pēd mājās, lai jūs nebūtu pulcējušies sev par sodību. Pārējo nokārtošu, kad pie jums atnākšu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Nu jau vairākus gadus kristīgajā baznīcā pastāv tāda tradīcija vienu nedēļu, laika posmu no 18. Līdz 25. Janvārim veltīt lūkšanām par kristiešu vienotību. Tā mēs esam šīs nedēļas vidū, ja tā drīkst teikt, kura tātad aicina mūs domāt, un ne tikai domāt, bet arī lūgt par to, kas notiek pasaulē, baznīcā mūsu starpā. Un šie tikko dzirdētie apustuļa Pāvila vārdi no pirmās vēstules korintiešiem 11. Nodaļas droši vien pieder pie pašiem svarīgākajiem un reizē uzdrošinos sacīt arī pašiem pārprastākajiem jaunās derības tekstiem. Pavisam noteikti vārdi, kuriem ir bijuši liktenīgi uzdevumi un liktenīga ietekme uz baznīcas vēsturi. Tieši pateicoties šim nelielajam jaunās derības fragmentam, mēs šobrīd atrodamies tajā savādajā situācijā, kurā, piemēram, dažādu konfesiju vai baznīcu kristieši svētku reizēs ir spējīgi sanākt kopā uz dievkalpojumu, tur tiek dziedātas skaistas dziesmas, parasti kāds vai kādi uzņemās kaut ko pateikt un nosprediķot, proti pastāsta savu versiju par Kristus notikumu jēgu, visi sēž un klausās, lai cik atšķirīgi patiesībā katrs domā par ticības jautājumiem. Bet tanī briedī, tanī vietā, kur vajadzētu svinēt kopīgo vakarēdienu mielastu,
tur pēkšņi tas vairs nav iespējams. Jo, redzēt, mēs atceramies, ka mēs esam dažādi. Un tad parasti, ko dara, tad izliekas, ka svētā vakariediena nemaz nav, un ekumeniskajos dievkalpojumos tad cenšas plūstoši uzreiz pāriet pie noslēguma lūkšanām un svētības vārdiem. Kāpēc? Nu, lūk, tāpēc, kā apustuls Pāvils savā laikā rakstīja, ka vakariedienu ir jābauda cienīgi, izvērtējot to, vai cilvēks atšķir kunga miesu, vai ir pārbaudījis pats sevi. Un ja mēs sākam tā domāt, tad visiem taču ir skaidrs, ka pareizi lietas saprot un līdz ar to arī svēto vakarēdienu saprot un pareizi to svin tikai jau mūsu konfesija, jo mēs jau esam tie, kas turamies uz īstā pamata. Un tāpēc tikai pie mums viss notiek tā, kā Kristus to ir gribējis. Tie pārējie nesaprot, tie pārējie dzīvo maldos. Un tas ir tas paradoks. Mēs esam spējīgi klausīties tik ļoti atšķirīgajās runās, ko runā citi kristieši. Bet tad, kad jāapsēžas pie viena galda, tas jau ir pret mūsu principiem. Es sāku ar šo negatīvo noti tieši tāpēc, ka īstenībā svētā vakarēdiena izpratne gadsimtu gaitā ir ļoti mainījusies. Un izmainījusies līdz nepazīšanai salīdzinājumā ar to, ko īstenībā mēs varam izlasīt jaunās darības lapas pusēs. Un ir noderīgi ik pa brīdim sev atgādināt, kas tad vakarēdienas ir, kas ir šī mīlasta iecera, un ko tad Pāvils īstenībā domāja ar to, ko viņš rakstīja korintiešiem. Un es pirms jāatgādinu paši pamati. Mēs visi esam dzirdējuši droši vien, ka Kristus dzīves mērķis, bija Dieva valstības atnākšana. Un tie ir svarīgi vārdi. Saskaņā ar kristīgo pārliecību Jēzus tātad nav tikai pravietis, kurš, piemēram, runā par to, kas kaut kad reiz būs un notiks. Viņš arī nav vienkārši morāls sludinātājs vai tāds morālais piemērs, kas kārtējo reizi dala pamācības par to, kā pareizāk dzīvot. Bet saskaņā ar mūsu pārliecību Kristus aizsāk vienu jaunu laikmetu. Ne jau velti mēs arī laiku rēķinam kopš viņa piedzimšanas. Tā ir kā pasaules vēsturē būtu piedzīvots lūzums. Šis jēdziens Dieva valstība, kas daudziem mums asociējas ar dažādām vīzijām un priekšstatiem par kādu citu realitāti un pasauli, šis jēdziens mūsu valodā, varētu tikt samērā precīzi atainots ar vienu citu vārdu, proti ar vārdu kultūra. Ir Dieva kultūra un ir tā, kuru mēs pazīstam no savas ikdienas dzīves. Ir nāves kultūra un dzīvības kultūra. Ir tāda kultūra, kurā valda konkurence un agresija, un ir tāda, kuru caustrāvo piedošana un žēlstība. Ir dažādi pamati, citiem vārdiem sakot, uz kuriem mēs varam celt visu to, kā mēs pasauli redzam un kā mēs savas attiecības veidojam. Un lūk, Kristus ir ne tikai cilvēks, kurš runā par to, cik tas būtu labi un svarīgi nonākt pie šī cita pamata. Viņš ne tikai runā par šo kultūru, par iespēju mainīt savu domāšanu un dzīves virzienu, bet viņš iemieso to. Viņā tas viss sāk darboties jaunā līmenī. Viņš ar savu pieeju, ar to, ka pats ir dzīvs cilvēks, un vienlaikus viņš jau pieder debesīm, proti šai dieva kultūrai vai dieva valstībai, ar to viņš kļūst par pārmaiņu avotu arī mūsu dzīvē. Viņa tūmā notikumi sāk risināties citādi. Cilvēku dzīves mainās, pārsteidzošā, pat brīnumainā veidā. Tāpēc to ir svarīgi atcerēties. Kristus nāca nevis tāpēc, lai sludinātu par to, kam būtu jābūt, bet lai iedibinātu, vai varētu sacīt, iedarbinātu Dievu valstību mūsu vidū. Parādītu, kāda tā ir, kāda vispār ir iespējama,
dzīve kopā ar citiem cilvēkiem, un vienlaiks arī dotu instrumentus vai līdzekļus, ar kuriem mēs varam šo citādo dzīvi sākt pieredzēt, piedzīvot, tai piederēt. Un lūk, svētais vakarēdiens ir šis iespējams pats iedarbīgākais, bet pavisam noteikti pats svarīgākais instruments, ar ko šī pārmaiņa tiek panākta. Evaņģēlijos mēs lasam, ka tieši savas dzīves pēdējā naktī pirms aresta Jēzus sapulcina savus mācekļus, lai vēlreiz dotu viņiem svētību tālākai dzīvē. Un tas veids, kā viņš to izdara, ir viņš liek viņiem noorganizēt kopīgas vakariņas. Viņi vēl pēdējo reizi kopīgi apsēdīsies pie galda. Un ēdīs ļoti vienkāršā veidā to, kas parasti uz galda mēdz būt. Atcerēsimies, ka mīlestība vispār Jēzum bija ļoti raksturīga lieta. Viņš ļoti labprāt piedalījās dažādos mīlestos, uzrunājot cilvēkus, un labprāt arī pats šos mīlestus mēdz veidot. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka Kristus skatījumā tieši tas brīdis, kad mēs sēžam pie viena galda, vai tas būtu ļoti priecīgs notikums, kā piemēram kāzu mielasts, vai ļoti bēdīgs notikums, kā bēru mielasts. Tas, kas tur patiesībā notiek, ir mēs līdzdalam viens ar otru savu prieku un savas bēdas un to, kas mēs esam. Galda kopība ir ne tikai īstenā Dievu valstības zīme vai simbols, bet šī kopība ir tas veids, kā mēs varam sajust un radīt vienotību starp cilvēkiem. Starp cilvēkiem, kuri intelektuāli un visādi citādi varbūt ir ļoti tālu viens no otra. Redzēt, to ir labi saprast, ka mums var būt un mums ir ļoti dažādi politiskie uzskati, ļoti atšķirīgi dzīves mērķi, mums ir atšķirīgas izpratnes par to, kas ir labs un kas nav tik labs, kas ir tas vērtīgākais un kas ir mazāk vērtīgs. Mums ir atšķirīgi domāšanas veidi, atšķirīgas koncepcijas un izpratnes. Un ja tur mēs gribētu atrast absolūtu vienotību, tad īstenībā mums ir bezcerīga situācija. Taču, neskatoties uz šīm atšķirībām, mēs visi esam un paliekam cilvēki. Un tas nozīmē, ka mēs esam atkarīgi no apkārtējās pasaules, kas mūs uztur, kas dod mums dzīvību, kas ļauj mums būt. Un ikreiz, kad mēs apsēžamies pie galda, mēs to ļoti uzskatām un piedzīvojam. Mēs neesam pašpietiekamas būtnes, kas varam pastāvēt paši par sevi. Nē, katru dienu, katru mirkli. Tāpat kā elpošana, mums ir vajadzīgs ēdiens un dzēriens. Mēs dzīvojam tāpēc, ka Dieva radītā pasaule mūs nemitīgi pabaro, paēdina, uztur. Mēs esam daļa no šīs pasaules. Un lai kā mēs iedomātos, ka mēs vienīgi esam pareizie, un mēs vienīgi zinām, patiesībā mēs bieži vien tikai tāpēc varam dzīvot, ka apkārt ir šī realitāte, kas mūs uztur, kas mūs nes. Un tāpēc apsēsties pie galda un saprast, ka šajā punktā mēs visi esam tik līdzīgi. Tas nozīmē spērt pirmo soli kādā dziļākā, pareizākā izpratnē par šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Un tāpēc šajā pēdējā naktī Jēzus iedibina nevis kādu teoriju, nevis kādas formulas. Viņš iedibina vienu norisi, kura tālāk veidos viņa mācekļu savstarpējo attiecību pamatu. Jo Jēzum, cik mēs varam saprast, nav ilūzija par to, ka visi viņa sekotāji jelkad domās un jutīs vienādi. Jo pat toreiz tajā pirmajā vakarēdiena reizē pie galda sēdēja ļoti dažādi mācekļi, citu starpā arī Jūda Iskariots, kurš pavisam noteikti nedomāja tā, kā varbūt vairākums no pārējiem. Vienotības priekšnoteikums nav, ka tur ir sapulcējušies perfektie cilvēki ar pareizo izpratni par Dievu, identiski savos
uzskatos, visos jautājumos. Tāda vienotība nav iespējama. Tā var pastāvēt tikai ilūzijas veidā. Proti, būdami atšķirīgi, mēs varam kaut kā neredzēt to, un tad mums var rasties ilūzija, ka nu, mēs gan esam sapulcējušies tik ļoti pareizi un patiesi domājoši cilvēki. Tāpēc Kristus vienotība starp saviem mācekļiem un sevi nebalsta viņu uzskatos, viņu teorijā, pat ne tajā, ko viņi tajā brīdī saka, bet tikai šajā norisē, šajā praktiskajā darbībā. Viņiem visiem ir jāpasēžas pie viena galda, jāēd no vienas maizes, jādzer no viena vīna. Tieši šajā nozīmē svētais vakarēdiens ir pats lielākais svētums, jo tajā mēs visi esam līdzdalīgi. Lieli un mazi, sievietes un vīrieši, grieķi un ebreji, modernie cilvēki un senie cilvēki, vienalga, kādas kategorijas mēs izmantot. Mēs visi esam aicināties no šīs vienas maizes un dzert no šī viena vīna. Jēzus savu klātbūtni sasaista nevis ar mūsu intelektuālajām cīņām, bet ar šo darbību. Viņš saka, dariet to mani pieminēdami. Dariet to, un es būšu jūsu vidu. Nu, vienkāršāk izsakoties, mūsu uzskati, tai skaitā par Dievu, vienmēr būs vairāk vai mazāk atšķirīgi, un no tā nav glābiņa. Un iespējams, pat tas nav vēlams, lai mēs visi domātu vienādi. Bet tā Kristus mācība ir absolūti dziļa un skaista. Tik ilgi, kamēr neskatoties uz visām šīm atšķirībām, mēs būsim spējīgi nolikt malā savu ego un savu pašpārliecināto es zinu labā. Un Kristus priekšā atzīt, ka mēs visi esam izsalkuši un izslāpuši vienlīdz lielā mērā pēc Dieva mīlestības. Lūk, tik ilgi, kamēr mēs spēsim apsēsties pie viena galda, pieminot to, ko Kristus savā laikā mūsu dēļ ir darījis, tik ilgi Kristus būs mūsu vidu. Šis mīlests nav vienprātības rezultāts. Tas ir vienprātības avots. Tur pie viena galda nākot, par spīti mūsu atšķirībām, mēs kļūstam par šīs Dieva kultūras dalībniekiem. Šis mīlas sāk mūs pārveidot. Kristus klātbūtne vispirms iemiesoja šajā darbībā un pēc tam parādās tajā, ka var būt, protams, tikai var būt, bet tomēr varbūt mēs sākam viens otru arī labāk dzirdēt, labāk saprast, būt kopā. Tātad sākotnējā doma ir ļoti skaidra. Lai cik mēs būtu atšķirīgi, Dievs mūs sapulcina pie viena galda. Un kamēr mēs spējam tikt pāri savam pašlepnumam un tiešām piedalīties šajā mīlestībā, kura saimnieki neesam mēs, bet Kristus, tik ilgi Kristus ir mūsu vidū, pavisam drošā, reālā veidā. Jo Kristum pašam nācās nemitīgi cīnīties ar cilvēkiem, kuri savas pārliecības un svētuma izpratnes dēļ nebija gatavi sēdēt pie viena galda ar visādiem, tur ziniet, citiem cilvēkiem. Un Kristus zināja, ka rezultātā šīs pārautās saites cilvēku starpā jau nevar tikt atjaunotas. Tur katrs nošķirs pa savu stūri un apsēžas ar saviem draugiem un rezultātā viens otru vairs nedzird. Saites nevar tikt atjaunotas, un diabolos, izkaisītājs un sanaidotājs gars, svin pilnīgu uzvaru. Tāpēc vakarēdienas ir tā neparastā iespēja apzināties, ka Dievs no manis negaida, lai es būtu perfekts. Bet viņš dod man iespēju iet kādā ceļā, kurā es kļūstu par varbūt mazliet pilnīgāku, mazliet mīlošāku cilvēku. Vakarēdienas ir iespēja ikvienam piedzīvot Dievu un Kristus klātbūtni. Pie tam ne tikai mehāniski, kur es kaut kā paņem to maizi un vīnu un Kristus miesu un asins, bet caur visu norisi kopumā. Tieši tas ir tas svarīgais, ka te nu mēs visi esam fiziski kopā. Te mēs visi nākam pie Kristus, mēs esam viņa pulcināti, mēs domājam dažādi,
un nemaldināsim sevi, tā būs vienmēr. Bet te mēs esam. Un šī kopība nav tikai simboliska, tā ir reāla. Te notiek kaut kas absolūti īsts un reāls un iedarbīgs. Nu, bet kā tad paliek ar to cienīgo vakarēdienu baudīšanu? Jūs jautāsiet, kā tad varēja tā notikt, ka mīlests, kuram būtu jābūt pēdējai, pašai drošākajai un lielākajai vienotības iespējai un zīmei, nu ir kļuvis par galveno šķelšanās iemeslu. Tagad mēs dzīvojam vienā valstī, mēs iespējams strādājam vienā darba vietā, mēs varbūt dzīvojam vienā ģimenē, cilvēki no dažādām konfesijām, viss mums ir kopīgs, bet svētdien nē. Tur mums jāiet katram uz savu baznīcu, pie sava galda, jo tur mēs pēkšņi vairs nevaram būt kopā. Kā tā? Un tieši šis Pāvila rakstītais bija tas, kas deva iespēju vakarēdienu padarīt par tādu īstuma un pareizības zīmi. Jo, lūk, redziet, apustulis taču brīdina, ka nedrīkst šo mīlestību necienīgi baudīt, ka tad tas nāk par sliktu. Un kurš tad grib nonākt situācijā, kur viņš ir noziedzies pret pašu kunga, miesu un asinīm? Un tāpēc tas ir mīlestība tikai pareizajiem. Tikai tiem, kas atšķir, tiem, kas saprot, tiem, kas tic pareizi. Tikai tie drīkst nākt, un tikai tiem drīkst vakarēdienu pasniegt. Vai tad nē? Taču mums jābūt vērīgiem un uzmanīgiem. Es aicinu jūs kādreiz pārlasīt šo 11. Nodaļu 1. Korintiešu vēstulē. Un ja jūs uzmanīgi lasīsiet ne tikai tos dažus teikumus par cienīgo baudīšanu, bet visu šo fragmentu, kuru mēs šodien pārdomājam, jūs ļoti labi varēsiet saprast, par ko Pāvils ir satraukts. Korintas draudze tobrīd ir salīdzinoši neliela un tā pulcējas pie kāda bagātāka draudzes locekļa mājās, lai noturētu šīs sapulces, šos pirmos dievkalpojumus. Un apstulim Pāvilam pienas ziņas, ka šajā draudzē cilvēki sākuši noslāņoties un nošķirties viens no otra. Bagātākie ierodas ātrāk, jo var to atļauties. Tie sapulcējas tur vienā mājas galā, ap savu galdu, tur ir bagātīgi ēdieni, tie jau sāk mieloties un ēst un dzert un svinēt. Nabagākiem jāstrādā, līdz pat bieži vien saulrietam. Tie ierodas pašās beigās, kad pārējie jau ar saviem draugiem ir krietni vien pasvinējuši, pieēduši un piedzēruši. Un šie nabadzīgākie, kuriem kā reiz nekā nav, tad, kad viņi ierodas, tad uzreiz nu viss ir gatavi svinēt kunga mīlestību, piedzīvot dievkalpojumu kulmināciju. Un Pāvils saka, ko jūs darat? Es jūs nevaru slavēt par šo lietu. Šādā veidā rīkodamies, jūs padarat neiespējam notikt svētajam vakarēdienam. Es nevaru jūs slavēt, jūsu sapulces jums nenāk par svētību, viņš saka, jo šādā veidā nav iespējams, tas ir tas vārds, nav iespējams svinēt kunga mīlestību. Kāpēc? Pāvils saka, tāpēc, ka jūs neatšķirat kunga miesu. Nevis kunga miesu un asins, kas varētu liecināt, ka mēs tur nesaprotam kaut ko, kas notiek ar šiem elementiem. Bet viņš saka, jūs neatšķirat kunga miesu. Un kunga miesa apustulim Pāvilam vienmēr ir vārds, ar ko apzīmēt kristīgo baznīcu, kristīgo draudzi. Viņš saka, jūs nesaprotat, kas ir draudze. Jūs neatšķirat, ka jūs esat vienas miesas locekļi. Jūs esat tie, kuros Kristus mājo. Līdz ar to jautājums ir retorisks. Kā tu vari cienīgi, proti atbilstoši, svinēt kopības mīlestību, ja vienlaikus tu nošķiries no citiem? Ja tu smalkā veidā atstumi citus, kas tad tas ir par kopības mīlestību, kurā tu neļauj citiem normāli piedalīties. Šādā veidā rīkoties nozīmē izaicināt kā reiz lietas būtību. Tad jau tā ir Kristus reālā upura, viņa pie krusta atdotās miesas un asins zaimošana. Jo jūs atsaucaties uz kungu, kas esot miris par visiem un piedevis visiem, bet praksē jūs nevarat apsēsties pie viena galda, un vienkārši kaut vai pagaidīt, lai pārējie var pienākt un piedalīties.
Jūs runājat par mīlestību, bet praksē jūs viens otru atstumjat. Šādā nozīmē Pāvils jau pareizi saka, ka, lai vakarēdienas varētu notikt, ir svarīgi kaut minimāli mūsu izpratni par to, kas vakarēdienas patiesībā ir. Ka tas ir Dieva žēlastības un klātbūtnes brīdis. Ka tas ir mirklis, kad mums tiek iedots vislielākais, ļoti pieejamā veidā. Tā ir reāla sastapšanās ar Dievu un citam ar citu. Tas ir mirklis, kurā es varu nolikt malā visus savus centienus, būt cits nekā es esmu un būt Dievu priekšā visā patiesībā. Ar visām savām kļūdām, ar visu to, kas nav pilnīgs un labs. Un vēlreiz, kā reiz par spīti mūsu intelektuālām atšķirībām, par spīti mūsu dažādiem uzskatiem, šajā punktā mēs visi esam vienādi. Vakarēdienā ir aicināts piedalīties ik viens, kas gribētu piederēt Kristumu un viņa valstībai šai Dieva kultūrai. Un vienīgais veids, kā palikt, vai kā cilvēks var palikt ārpusē, ir, ja viņš vienkārši negrib piedalīties. Redziet, ja mēs paši sevi atstumjam no šī mielast, tad mēs arī paliekam ārpusē. Un tad tas beigu beigās mums ir par postu. Un Pāvils ar lielām skumjām tā arī saka, ka tāpēc, ka korintieši šādi rīkojas un tik necienīgi īstenībā, paši nesaprazdami, ko viņi dara attiecas pret to, ko Kristus ir mācījis, ka šajā draudzē ir daudz vāju un neveseli, daži pat miruši. Un pirms mēs sabīstamies, atcerēsimies, ka viņš visticamāk šeit runā par lietu garīgo stāvokli. Viņam pievēršanās ticībai nozīmē augšām celšanos un dzīvību. Atkrišana no ticības nozīmē nāvu un iznīcību. Cilvēki atdziest, cilvēki nejūtas piederīgi, beigu beigās atkrīt pavisam, tāpēc, ka viņi jūt, ka viņi netiek pieņemti, kā vārdi atšķiras no rīcības. Cilvēki jūt liekulību un saprot, ka patiesībā nav ne aicināti, ne pieņemti. Un pamazām viņu ticība kļūst vāja, līdz tie garīgi iet bojā. Pāvils saka, ja mēs sevi pārbaudītu, ja mēs to darītu cienīgi, nekad tā nenotiktu. Tad vakarēdienas būtu mums par dziedinājumu. Un tāpēc šajā kristiešu vienotības nedēļā ir svarīgi šīs lietas pārdomāt. Protams, baznīcas tradīcijas nav iespējams mainīt vienā nedēļā vai vienā gadā vai gadu desmitā. Un tomēr ir labi, ka mēs ik pa brīdim aizdomājamies, kāpēc tad vakarēdienas ir tik liels svētums. Nevis tāpēc, ka domāts tikai ļoti dažiem cilvēkiem, bet tieši tāpēc viņš ir svēts un īpašs, ka domāts visiem. Un tikai tad mēs pareizi varam tā īsti to svinēt, ja mēs ikvienam cilvēkam skaidrojam un mācam šo nozīmi. Ja mēs sakam nāc, nāc arī tad, ja tu justos nabaks un tukšām rokām. Nāc, jo šeit ir tā vieta, kur Dievs grib tevi paēdināt. Pareizība un cienība šeit ir tikai viena. Šī skaidra apziņa, ka mums visiem ir nepieciešama Dieva žēlstība. Es šeit nenāku tāpēc, ka es esmu pareizs luterāns un pareizāk ticu nekā visi tie pārējie miljoniem cilvēku. Es šeit nāku tāpēc, ka es apzinos, cik ļoti man ir vajadzīga Dieva žēlstība. Un tā ir svēta lieta. Un nedod Dievs to kādā brīdī pazaudēt no redzesloka. Un kaut kādā veidā aizmirst to, kas vakarēdienas ir. Mums visiem ir nepieciešama šī žēlstība. Un to mēs praktizējam. Mēs nevis par to runājam, bet mēs to piedzīvojam. Jo tā mums tiek dota tik vienkāršā un reizē tik brīnumainā veidā. Āmen.